Re! Viss ēters ir te! Trīs nedēļas nogales Rīgā un Jūrmalā klausītājs priecēs festivāls Vīnas klasika. Gribas akcentēt tos kolektīvus, kas šeit piedalās. Tas ir mūsu Latvijas koncertu rezidējošie kolektīvi. Orķestris Simfoniete Rīga un Latvijas radio kūris. Daudz, daudz brīnišķīgi skaisti mākslinieki. Tā ir gan kamera mūzika, gan simfoniskā mūzika, gan kora mūzika. Gan arī baznīcas žandri. Programma, protams, ir Vīnas klasikas komponisti. Tā ir pirmā Vīnas skola, Mocarts, pirmkārt jau Beethovens, tad Šuberts, kuram ir liela jubileja šogad, 225 gadi, un arī tā saucamā jaunā Vīnas skola, kas ir 20. Gadsimta pirmās puses tāda ekspresionismu laika mūzika. Festivāla atklāšanas koncerts gaidāms jau šo piektdienu Lielajā Ģildē. Orķestris Simfoniete Rīga atskaņos Roberta Šūmaņa koncertu čellam un orķestrim atraktīvā portugaļa diriģenta Dinišu Sauzas vadībā. Soliste būs čelliste Anastasija Kobekina, kur spēlē uz leģendārā itāļu meistara Antonio Stradivari 1698. Gadā radītā instrumenta. Šūmanis ir viens no maniem mīļākajiem komponistiem. Viņa mūzika vienmēr piedāvā ko īpašu. Tā nevienmēr ir uzreiz saprotama, dažreiz ļoti jāiedziļinās, lai saprastu, ko komponists ir domājis. Mocarta mūzika, piemēram, ir ļoti skaidra, ir viegli saprast, kas notiks, bet Šūmaņa darbā tev vienmēr jābūt meklējuma procesā. Nekad neesi drošs, kur tā ved. Man ļoti patīk, ka orķestris ir gatavs meklēt, pētīt un atrast, ko mūzika vēlas pateikt. Šajā skaņdarbā kā filmā mainās kadri lūk šādi. Ļoti daudz dažādu raksturu un intensīvu emociju. Daudz prieka, daudz traģisma, cerības, mīlestības. Visas šīs emocijas un jūtas ir ļoti cieši savītas starp visiem instrumentiem, visām balsīm. Tas viss radies Roberta Šūmaņa iztēlē, un mēs pēc tik daudziem gadiem varam pamēģināt to iemiesot dzīvē, jo viņš nekad nav dzirdējis šo skaņdarbu. Tas bija grūts periods viņa dzīvē. Sešas dienas pēc tam viņš izdarīja pirmo pašnāvības mēģinājumu. Viņš komponēja ļoti specifiskā stāvoklī. Vēl festivāla Vīnas klasika atklāšanas koncertā dzirdēsim Albana Berga un Wolfganga Amadeja Mocarta mūziku. Savukārt sestdien Mazajā Ģildē būs Mocartam veltīta programma Trio Sol atskaņojumā. Festivāls turpināsies līdz 5. martam. Anete Lesīte, Harāds Vacvagars, Latvijas televīzija.